Visiem čau, jūs kanālā Fantastic TV, un kā es jau teicu, iepriekšējā sērijā, ka mēs strādāsim par ātro palīdzību. Jā, es braucu tagad uz slimnīcu. Jā, gan būs jau pats. Šī ir īstā dzīve. Tā, man tas iepriekšējais video, ko es teicu vēl, tas es uz kartas filmēju. Tā, jāpaskatās tagad, kā viņš ielicās un vēl viņš tiešām ielicās. Tā, ka viņš ir, vēl nav skatījumu. Tā, ka viņa vajag vēl vienu tagad, lai vēl mazarēs bēsmas, kā iepriekšējā sērijā. Bet man ir, tā, ka publisks. Darbs, azarā. Man negribēja atrakos. Piemēr zelē mums ir sapinā. Tā. Es rakstu jau. Es vienkārši atradīšu kartē vietu. Jā. Iepriekšējā sērijā es biju... kādā sērijā? Iepriekšējā reizi, kad es biju spēlējis. Pirmais man bija uz šeit un braucījums. Tā. Uzstādām sirenes. Es domāju, mūziku varētu klusēku nogriezt. Šeit. Oj, atracos. Tā, tam braucam. Tak, stop, kompanzās un... Oj. Tā, it kā nekā man nav noticis tāds. Ar mašīnu. It kā... Bet mēs ietriecos. Malā. Malā visiem. Es to saku. Paga, kur bija vispār slimnīca? Es nesu iezīmējis. Tā liekas, ka šeit. Kur? Neiezīmēju. Kur atrodas slimnīca? Es meklētu. Iepriekšējā reizē, kad es spēlēju, tā man arī tas pats bijis. Neatzīmēju, kur atrodas slimnīca. Redzējāt, kā man paveicās? O, policija brauc. Bet es varu braukt, kā es gribu. Es ar sirēnām braucu. Oi.
Atvienot. Un es toreiz, kad es strādāju, es iztēlojos tā, ka it kā no tā riteņa nokrita cilvēks. Pateicu, pienas tuvāk šeit nevajadzētu braukt pie visiem cilvēkiem. Uj, pats netriecos. Malā iet. Šeit cilvēkam slikti paga. Uj, mēs slikti nokrita tā. Vajag, panūtē. Ārā, to ten. Tā, vienu duru atvērām, otru atvērām. Tā, ņemam ārā, šitā. Tā, stumjam. Tā, ok. Jāliek iekšā. Čika. Ir. Šeit nevam brauks otru. Lekam, čip, ielikam, tuš, tuš. Stumj, rādās, rādās. Kaut kā citā. Tā, mums jāpasteicis tagad virus slimnīca. Slimnīca. Es nezinu, kur atrodas, man liekas, ka kaut kur atrod. Šeit. Nezinu. Mne neizvesna. Tā varu pateikt tas. Bet, kad atradīšu, tad iesvēršu uz to lietu. Man šeit jānaudot. Vienu notriec atkal. Atkal policija uz turieni brauc. Ko viņa tur dara? Man jautājums, varbūt jums arī tātad mums jautājums. Tā, kas atceros iepriekšējā reizē, kad es biju spēlējusi uz kādā pavadījumā, es šeit arī braucu. Motociklists stāvi tu, kur braucu. Nu tur man cilvēki aizmugurēs, zilkosiet kā ir. Tā malā. Tu... Ā, man nekās bugoķi. Kur strinīca man jau kājums? Nekās es tad mēģinu toreiz arī mašīnu savu. Liekas. Kad tādā vietā bija arī slimnīca. Kaut kur šitā rajonā ir zini. Viņa atrodas. Rau, kur ir? Fuh, atbraucam, vajag iezīmēt. Karte. Ā, es esmu iezīmējis taču. Es tātad kartī vairu. Ā, es kēru nekas. Tā. Nākat ārā, es pateicu, kuri, jā, tuš, tuš, atvērām. Jā, kāpēc tuš, tuš, tuš jau aizvērt. Tā paņēmu tagad tuš, tuš. Kā aizvērām, varam durvis šeit, šitās ciet. Opa, varbūt ātrā palīdzība braucu šeit. Apgriezās. Varbūt būs helikopters, kaut kas, ka nopietnāks. Savāks mums. Kaut kas nopietnāks tur notika. It kā uz to vajadzētu. Oh, ir helikopters. Kā nopietni nokrita nosti. Uz to varbūt vajadzēja. Ar helikopteru mums dot. Opa, divi.
Baigi forši. Saglabāšos uz šeit. Oj, ne tur. Bet man nesaglabājas, ko tam. Pagās vēlreiz varbūt pamēģināt. Tikai citā. Uz leju. Pieņemsim šeit vai arī. Da, labi. Mums izsaukums it kā ir un jālido. Kaut kur tālu un kur nav. O, uz Čiliādu. Kur nav. Tu domā citu. Uz Čiliādu jālido it kā, ka brauc ar to vagoniņu. Un viņš tur salūzi izkrita cilvēks. Tā vagoniņa. Mums tāpēc ir jābrauc ar helikopteru. Jālido, nevis jābrauc. Kā to mēs garmāju? Pēku. Pabraucām garām. Vainvūdam garām lidosim. Iepriekšējā sērijā mēs par policistiem strādām. Tagad par ātro palīdzību. Un nākošā sērija būs tas sekrets. Arī par GTA 5. Mēs spēlēsim šo foršo spēli. Grand Theft Auto 5. GTA 5. Uz augšu būtu piebicelties. O, vēl viens helikopters. O, ko tu nevarēji aizlidot izglābt? Ā, tev nav taču to medikamentu, kā viņi tur sastās piekšā. Un raukur ir mūsu kalns Čilijāts priekšā. Nu, un ir tas kalns. Vienkārši pagriezās un tas piekšā priekšā. Un tas būtu ies Čilijāts. Tas ir tiem, kuri nezin, kas ir Čiliāts. Bet nu man liekas, ka visi zin, kas ir Čiliāts. Un krīta ūdenī, krīta ūdenī. Dāj, man nepatīkās, kad helikopters lido. Uz kalni viņš tā lēnītiņām, lēnītiņām ceļas. Tas Čiliāda viņš grūtāk ir izvietot, mums ļoti lēnīti ceļas. Jau kā es tuvu. Garām visiem pagājām. Kad ir uz to putnu sagrieza, man vārta propelleri. Propelleri vēl kā mums jācies. Es pat nezinu. Helikoptera tie, kuri griežas man te augšā ventilātori. O. Te paša augšā it kā tu dābēji citi jau uznesi, man iegal slimnīci viņu jākārši aiznest. No kur tie ir, kur grez cilvēki? Uh. Tur slikta vieta piezīmēšanās. Šeit, šeit būs labāk.
Так. Несет, несет, несет. Так, это, конечно, я поняла. Стумил. Я стумил, что душа звал. Цвет. Давай, лидуем, лидуем. Слыми, это с юнта. Оооо. Скажи, что стумил, сокрылся. Старик, ну, слабый весь пар этот. Адментата сою, только не. Так, что вы так? Либо шубит. Спанием лупа тыню. Вот масло от твоя. И стаска тоска, как из ты. Слык ты. Или здесь. Це ж таке для бакер. Відкала бакер. Так, kur te ir mūsu slimnīca? Nu, tāpēc te nav, kur te man vajag atrast. Atkal es neesmu iesīmējis. Bet it kā... Kur tā... Iesīmējums rāku šeit ir viņa. Mums skurī. Bet ja mēs čikies, ka vajadzētu piezināties zemāk lidot. Un tā zemo arī ne. Bet riekšās vēl. Mums ir Fabērā. Fabērkā. Tad būs viss. Vai es uši kaut kas ir labāk. Vai nevajadzētu uši tā. Fabērkā ir Fibu. Kopāli no tā mājas vēlties. Ceros, lai man nevajadzētu. Sēstīs. Vai apkārt lidot. Sēstīs. Tak, šī ir slimnīca. Tāpat pāri. Ir ceļš. Ai! Hu! Tak. Es nesapratu. Vokur. Ko? Man vietas nav. Ej, kur jūs dabūjāt helikopteru? Parasti tad, kad es bez video klipa filmēju, man te vietas nav. Oi, nekad nav helikopteru. A šeit? Pat vietu nav. Kur man zemēties? Stīmīgā. Jā, es tā arī. Tak. Nākad pakaļ. Paņēmu. Davai, ceļ. Viņš ir nokritis. Bez samaņas. Tā, kad būs arī nopietnējis. Nopietnis lidojums. Man tā liekas, ka... Vai arī nopietnis brauciens. Nopietnis brauciens. Nē, nopietnis lidojums. Lidojums labāks.
it kā no Feber mājas izkarta cilvēks. Un viņš no uz pašu leju nokartas uz vienu stāvu zemu. Nu, vat redzat, tur ir kā tie kalni, un neviena tāda kā kalni zemāk. Un nu tās es lielāk. Oi. Tā tūpēs. Va tur stātā nokartas. Ops. Jo tie pasmas darbs man. Oi. Не знаю, как она могла. А пьеза здесь. А как он истерит? Что здесь мы здесь платформы? Пора кто? Давай. О! Вот ласт это. Atstādājus, un tam izgādājus slimnīcas. Bet tas, ka jau citas slimnīcas. Oi. Es domāju, jau beigšu sēdīju. Labi. Sanāci. Forša. Ar vienu neizpildītu ideju. Bet jau citi tur paši. Разберется. Ну, я... Так, из... Бэкшу шо сэри. Ликет доти дауц лайкус. Абонеет. На каналу. Из вэлла саснет. Весмас. Пьерс посмет абонеетис. Бэк нам лайкас. Но тогда так не бус. Ребятас. Ой. Labi, tiešām jābeidz ar sēriju. Tā ka liekiet daudz laikus, abonēt mani kanālu un visiem atā.